Ceremonijas laikā saņēmām informāciju no pretinieku komandas, no krieviem, ka līdz viņiem ir nonākusi informācija, ka mēs esam atteikušies no šīs pārbaudes spēles pozitīvu COVID gadījumu saistībām. Nu, protams, ka tāda, kad tā ir bijusi aplama informācija un attiecīgi ceremonijas laikā sazinājāmies ar organizatoriem, ar Latvijas Olimpisko komiteju, ar Starptautisko hokeja federāciju un šetinot soli pa solim sapratām, kas varētu būt par iemeslu un nu, tik līdz šo informāciju saņēmām, sākām jau strādāt pie nākamās dienas plāna mājas. Cik spēlētāji šobrīd un kādā statusā šajā COVID protokola pakļautībā ir no hokejistiem Latvijas? Jā, nu tā arī droši vien tāda plaša apspriežama, diskutējama tēma ir, jo, kā mēs zinām, mēs ielidojām šeit, ielidojot šeit mums uzrādījās 7 pozitīvu gadījumu. Un kā jau iepriekš minējām, tā mūsu pārliecība bija ļoti spēcīga, kur ir arī apstiprinājusies, ka šie gadījumi ļoti ātri tiks ārā no šīs karantīnas vai izolācijas. Pirmajā dienā mēs jau dabījām ārā 5 no 7 spēlētājiem, un vakardien mums ir atnākuši testi tiem diviem spēlētājiem, kur atrodas atsevišķā izolācijā citā vietā, un viens no viņiem ir negatīvs, otrs no viņiem ir pēc būtības jau tajā robežas šķirtnē, kur šis spēlētājs varētu tikt pakļauts tuvā kontakta statusam, bet šodien izskatās, ka mēs jau uz vakarpusi varētu dabūt atpakaļ ābolu, un tuvākās dienas, es domāju, ka vēlākais divu dienu laikā mums vajadzētu būt, ka mūsu komanda pievienojās arī Džeriņš. Bet tie spēlētāji, kuri ir šajā statusā, viņi kopā drīkst braukt uz treniņu? Uz šiem spēlētājiem pēc būtības tie ierobežojumi ir salīdzinoši nebūtiski mūsu gadījumā, jo visi var pilnvērtīgi piedalīties treniņu un spēļu procesā. Vienīga atšķirība ir, ka mums ir uz un no hāli jādodas ar atsevišķu transportu. Un ģērbjās visi kopā, uz ledus atrodas kopā, un vienīgais iesildīšanās un trenižēra zālē ir atsevišķās zālēs, un tie, kas ir tuvie kontakti, viņiem šis process norisinās maskās. Mm-hmm. Un cik tā ir tāda spēlētāja šobrīd tādā, kur tuvo kontaktu statusā? Šobrīd es nevarēšu pateikt precīzi skaitu, bet mums ir pārīts šādu spēlētāju, bet, nu, kā es teicu, tas nekādā veidā neietekmē mūsu sagatavošanās posu. Guļļevskis ir ārā un gatavs piedalīties? Guļļevskis ir ārā, Guļļevskis jau piedalās arī treniņa procesā, šodien arī piedalīsies treniņā un visi esam gatavi. Mm-hmm. Un kā ar Jāni Kalniņu? Jānis Kalniņš komandai pievienojās 7. februārī. 7. februārī mēs paredzam viņu ierašanos olimpiskajā ciematā. Vai vēl cerat uz pārbaudes spēli ar Dāniju? Noteikti ceram. Skaidrs, ka tā mums ir arī nepieciešama no sagatavošanās viedokļa raugoties. Nu, dzīvosim, redzēsim. Šobrīd, kā es teicu, mēs visu labi zinām, ka ir grūti paredzēt, nu jau pat ne tikai, kas notiks pēc dienas, ir grūti paredzēt, kas notiks pēc stundas, jo informācija pakāpeniski ienāk un šī te visa situācija mainās. Šie ierobežojumi pastiprinājumi uz doto brīdi neatiecās pret sacensībām, jo sieviešu hokeja turnīrs turpina savu gaitu.